Esiet sveicināti RTV skatītāji trešdienas vakarā jūsu ekrānos raidījums īsi un konkrēti. Un šajā reizē mēs runāsim par augstākās izglītības nākotni, par to, kādas pārmaiņas to sagaida un par to, cik reāls tādas pārmaiņas šobrīd ir. Un šodien diskusijā man aicināt arī trīs viesi, trīs diskusijas dalībnieki. Augstākās izglītības padomes priekšsēdētājs Jānis Vētra, sveicināti. Sveicināti. Izglītības un zinātnes ministri Ilga Šuplinska, labdien. Sveiki, Vasali Tēriņš. Un arī Latvijas lauksaimniecības universitātes studiju prorektors Aigars Laizāns. Sveicināti. Sveicināti. Palūkosimies varbūt nedaudz tādā perspektīvā, kāpēc pārmaiņas augstākajā izglītībā ir nepieciešamas, vai tās ir nepieciešamas un cik tās ir sabiedrībai svarīgas. Ministrs kundze, varbūt ar jums sāksim. Jā, no uz tik plašiem jautājumiem ir ļoti sarežģīti atbildēt, bet vienā vārdā sakot, es droši vien teikšu tā, ka mēs dzīvojam gadsimtā, kurā apstāties, tas nozīmē neattīstīties, būt pašpietiekam, tas nozīmē neļaut atkal doties izaugsmē vai jaunā kvalitātē tiem konkrētajiem studentiem, arī docētājiem, kas šajā brīdī ir augstākajā izglītībā. Un man varbūt pārliecināja, nu pat nesen bija viena tikšanās, kurā satikās tie, kas grib attīstīt jaunu valsts pētījumu programmu kvantu fizikā. Un tā doma ir tāda, ir cietvielu institūts, ir Latvijas universitātē ļoti spēcīgi pasaules līmeņa zinātnieki, un Rīgas Tehniskajā universitātē arī ir šis virziens. Un viņi saka, mēs katrs par sevīm jau esam sasnieguši noteikts izcilības un sasniegumus, un jāsaka arī atpazīstamības līmeni. Bet mēs esam sapratuši, ja mēs liksim savus spēkus kopā, un proti ar to viņi domā gan šo zinātnisko kapitālu, gan arī viņu laboratorijas, gan viņu pieredzi, viņi saka, mēs ieraugām pilnīgi citu horizontu. Tad īstenībā augstskolu pārvaldība ir par šo jauno horizontu, par to, ka daudzas lietas, kas ir apstājušās izaugsmē, ir jāiekustina. Mēs ļoti cerējām, ka tas nāks no iekšpuses, krietni lielākā spēkā, bet ja tu redzi, ka drusku pietrūks no iekšpuses, tad ir jābūt pārmaiņām, kas nāk arī no citām pusēm. Lazēnkungs, jūsu viedoklis Latvijā nepieciešams pārmaiņas augstākajā izglītībā, un jā, tad kādas? Varbūt saka par to, ka augstskolu sistēma kopsumā ir viens no konservatīvajām daļām sabiedrībā, tāpēc, ka tās nes pirmkārt lielas vērtības, tās ir zināšanas, prasmes un nākotnes skatījumu, un straujas izmaiņas šajā virzienā nekad nav pareizes, tāpēc, ka tas var iznīcināt, kā jūs teicu, pašu pamatu bāzi, līdz ar to komentējot, varbūt ministrs kundze izteikt to, no vienas puses, jā, varēja būt sagaidāms kaut kas no iekšpuses, bet konservatīvs mums parasti ir raksturīgs ar smagnējām izmaiņām. Tāpēc šā laikā nešaubīgi izmaiņas ir vajadzīgas, attīstība līdz laikam ir vajadzīga, bet vēlreiz teikšu, attīstībai un izmaiņām šajā nozarē jābūt ļoti uzmanīgām, jo mēs varam pazaudēt daudzas lietas, ja mēs to daram pārāk strauji. Bija iepriekšējiem mēģinājumiem, iepriekšējos periodos ļoti strauji to izdarīt. Varbūt ar pat ar sabiedrības spiedienu spiest uz augstskolām izmaiņas var radīt, kad patiesībā tas ir no pareizi, jābūt ir izsvērtām, izdomātām lietām. Un es šobrīd ceru, ka mēs esam izdarījuši ļoti daudz kopā visi, un paskatījušies uz šo situāciju augstskā izglītībā un zinātnē no visām pusēm. Arī augstskolas iesaistījušās ir lielā mērā piedaloties tā visā. Līdz ar to es uzskatu, ka izmaiņām jābūt, kurā virzienā tas ir jāprecizē mūs visiem kopā. Skatoties uz tām vietām, kur man Latvijā atrodas, zinātiski un vispārējās lietās. Dabīgi izvirzot prioritātes. Mums ir svarīgi saprast, ka mēs nevaram būt visur izcili, bet saprotot prioritātes un vajadzības valsts līmenī. Tā kā izmaiņas vajadzīgas. Vētras kungs, kādas jūsuprāt ir prioritātes augstākajā izglītībā nepieciešams izvirzīt? Attiecībā par prioritātēm mēs jau varam raudzīties no dažādām perspektīvām, no sabiedrības vajadzībām, no augstskolas kā institūcijas viedokļa. Mēs varam raudzīties no konkrēta docētāja viedokļa, jo konkrēts profesors kādā konkrētā disciplīnā, teiksim, bērnu ķirurģijā, man tuvāk nozara medicīna, faktiski mēs jau nevaram identificēt, ka tieši bērnu ķirurģijā sakritīs prioritātes ar to, kādas ir, piemēram, Stradiņu universitātē vai Latvijas universitātē vai visai sabiedrībai prioritātes. Tas ir ļoti dažādi tie mērogi, un tas tā māksla, protams, ir sabalansēt, līdzsvarot visas šīs dažādās prioritātes, un, protams, vēl ir studējošie, kuri tā tad izvēlas un nāk augstskolā arī ar kaut kādu konkrētu mērķi vai no gūt kaut kādas
pakāpienu karjerā vai pamatu karjerai, vai jau ir ar noteikti pieredzi vēlāko studiju periodos ierodās un gūt vēl pavisam konkrētas nepieciešamās zināšanas un prasmes, iegūt kompetences kādā jomā. Un šīs līdzsvarošanas mehānisms, tas arī ir tas, ko mēs varam saukt par augstskolu pārvaldību. Tas ir tas līdzsvarošanas mehānisms. Un vienīgi par pārmaiņām runājot, tad nu, 21. Gadsimtā tas diezgan populārs jēdziens laik pa laikam, ne jau tikai Latvijā skan, ir tas, ka ja augstskolas nemainās vismaz tikpat ātri kā dzīve, kā sabiedrība, tad tādas augstskolas nav vajadzīgas. Un, bet tas pārsvarā vienmēr izskan no ārpus augstskolas vidas. Un savukārt tie, kas strādā augstskolās, tiem atkal ir tāda ne tikai konservatīvas, bet es gribētu teikt arī diezgan liela atbildība. Jo es, piemēram, veidoju savu studiju kursu kādā konkrētā priekšmetā, tad man jāsaprot, ka tas, ko mēs tagad, ko es uzskatīšu, ka tas ir svarīgi, ka to apgūst, ka to izprot, bet tās ir zināšanas nu, cilvēkam, kuram pēc tam varbūt 40-50 gadu darba mūžā, tās veido kaut kādu pamatu. Tās, protams, varbūt tiks pārskatīts, bet lai šī kursā nebūtu kaut kāda gadījuma rakstura ziņas, kuras jau pēc mēneša vai varbūt pēc nedēļas, bet varbūt pēc gada jau izrādās pilnīgi reizes, ir ārkārtīgi liela tā, nu, tas, ko vienēja to konservatīvismu, bet tas ir tas konservatīvisms, tas raistīts ar atbildību, ka mēs arī nevaram, ja tā drīkst teikt, piesārņot studentu prāts ar gadījumu rakstura ziņām, kas ir nenormālā daudzumā šobrīd pasaulē, bet tomēr dot tos pamats, kas ir vairāk vai mazāk pārbaudīti, aprobēti dzīvē un kas tomēr var veidot tiešām pamatu tālākai profesionālai dzīvē. Es piebildīšu varbūt tikai pie šī, ka ja mēs domājam par augstskolas misiju un nozīmību, tad noteikti viens no svarīgākajiem komponentiem noteikti ir studējošais, un šajā brīdī ir jāsaprot, ka mainoties pasaulē kopumā, un tā ir tehnoloģija digitalizācijas laikmeta klātbūtne, mēs nevaram visu laiku uzsvērt tikai šo stingri pārbaudīto, par 7 reizes nomērīto, 1 reizi nogriezto, tādā veidā mēs atpaliekam. To, ka mēs atpaliekam šai konkrētajā virzienā, es domāju, ļoti precīzi apliecina nenormāli lielais programmu skaits, nenormāli lielais sadrumstaloto arī augstskolas skaits un, piedodiet, arī docētāja noslodze, kas principā neļauj viņam attīstīt savas labākās kompetences, savu zinātnisko potenciālu, jo visbiežāk šis viens fragmentētais priekšmets tiek lasīts vairākās universitātēs vai tiek meklēt papildus darbi. Un varbūt, lai arī es, nu, kā saka, nepaliktu tikai savā subjektīvajā viedoklī, es teikšu uzreiz, ka šobrīd ministrijā mēs apkopojam datus par augstskolu darbinieku atalgojumu. Tā kā otrs solis, kas ir saistīts ar augstskolu pārvaldību, tas ir saistīts ar akadēmiskā personāla karjeras izpratnes izmaiņu no pedagoga uz pētnieku. Kā izejas punkts ir tas, ka augstskolā strādājošais pirmām kārtām ir tas, kas pats absolūti precīzi pēta, iegūda jaunas zināšanas un prasmes, ne tikai balstās uz to, ko kādreiz ir ieguvis. Mēs dzīvojam mūža izglītības gadsimtā, mēs nevaram nemainīties, mēs nevaram nepieņemt, ka tas visu laiku ir procesā. Un tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka augstskola atrod patiešām savus izcilības punktus, un tādi mums ir, tos attīsta, bet vai spējas noturēt reformu pilnīgi visu, kas ir Latvijā? Noteikti, ne? Jebkura fundamentāla struktūrāla pārmaiņa nes izmaiņas, lai cik tas būtu rūgti vai smagi, bet vinnē tas, kas principā apzinās, ka šai brīdī viņam ir jāmainās, un ne tikai tāpēc, ka to prasa sabiedrības students un tas, kā attīstās pasauli kopumā, bet kas ir pat svarīgākais, ja tu vēlies veiksmes stāstu savai valstī, tu vēlies, lai arī tava zinātņu nozare ir pamanīta, nostiprināta un ar Eiropas vismaz garšu un smaržu, tad tas ir pašsaprotams uzdevums. Varbūt jūs varētu arī skatītājiem ieskicēt nedaudz vairāk par to augstskolu reformu. Kas ir tas, kas kādas pārmaiņas sagaida augstskolas? Nu, godīgi sakot, atkal ļoti plašs jautājums, un to nevar šādi atbildēt. Ja? Es varbūt tos posmus sadalīšu. Tad šobrīd mēs esam tikai pirmajā posmā, tā es teiktu, tā ievad fāze. Un, proti,
tie ir augstskolu likuma grozījumi, kurā principā pamata akcents tiek likts uz augstskolu padomju, jeb pārvaldības modeļa maiņu. Nākamais solis ir krietni svarīgāks, un tā ir akadēmiskā personāla karjeras maiņa, un te es jau pamata akcentu pateicu. Mēs esam pieraduši, ka augstākajā izglītībā ļoti bieži strādā docētājs skolotājs, bet krietni mazākā apjomā ir šis pētnieks. Ir daudz nozeres, ir atsevišķi atkal segmenti arī, jāsaka, Latvijas laukā, kur mēs redzam, ka šī zinātne ir izcila. Mēs vēlētos panākt, ka principā tas ir tas, kādēļ pastāv šis zinātņu virziens augstskolā, tas ir tādēļ, kādēļ tiek radīts jaunas programmas. Nevis tādēļ, ka šobrīd ejošākās, piemēram, absolventu monitorings norāda, ja, uzņēmēja darbību un ekonomiku visās gandrīz Latvijas augstskolās pārprodukcija, un skaidrs, ka students domājot no savu viedokļa, viņš iet uz šo programmu tādēļ, ka ja viņš zinās uzņēmēja darbības pamats, viņam būs noteikti arī šie te normatīvi pamati, viņš var attīstīt, piemēram, savu biznesu. Arī tā ir ļoti laba lieta. Ja? Tad tā doma ir tāda, ka ir jābūt šim izvērtējumam un jābūt arī šo te atkal spēcīgo punktu zināšanai. Tad otrais ir akadēmiskais personāls un karjeras izmaiņa, trešais ir resursu koplietošana, jo mēs ļoti labi redzam, ka ir ļoti daudz labu iestrādņu dažādu veidu laboratoriju izveidē, bet to kapacitāte, to, cik lielā mērā to izmanto studiju un pētnieciskajā procesā un vēl saistībā ar nozeri, tā ir zemāk. Ja? Tad ir šīs trīs, un, protams, ka vēl viena ļoti svarīga visā šai procesā ir finansēšanas struktūra, un mēs jau redzam, ka arī COVID-19 ir pamudinājis gan izglītības un zinātnes ministrija, gan valdība krietni lielāku akcentu likt uz ieguldījumu zinātnē, un mēs tieši par to pašu ne tikai cīnāmies, bet arī aizstāvām savas idejas, runājot par šo atvesļošanās fondu, naudu un tālāk arī struktūra fonda periodā. Protams, ka ceram, ka arī pamata budžeta bāzē pēc iekšējas sakārtošanas būs lielāks šis finansējums. Tieši zinātnē. Vēl viens būtisks aspekts, kas iezīmējās COVID-19 laikā, bija attālinātās mācības. Vai varat pastāstīt, kāda bija pieredze Latvijas lauksaimniecības universitātē un ko no tās var paturēt varbūt? Jā. Pirmā lieta tā, ka attālinātās mācības Mēs ieviesām nekavējot uz tajā brīdī, kad sapratām, kad ir šī ta Covid krīze, ar kura var radīt riskus gan studējošiem, gan mācību spēkiem. Un līdz ar to tad šī mācība bija diezgan varbūt tāda izaicinoša, jo, būsim godīgi, kopējās arī ne tikai LLU, bet arī visās pārējās augstskolās. Mācību spēku kontingents ir diezgan tāds izklēdēts arī ar pietiekošu lielu vecumu cilvēku iekšā ir, kur ir potenciāli riska zonā vairāk nekā varbūt studējošā jaunā paudze. Un līdz ar to mēs esam aktīvi ļoti iesaistoties šajā procesā, kad pirmkārt parādījās attālinātas lekcijas un vispārējais, kas bija izaicinājums grūtāks, bija praktiski darba un prakses nodrošināt, bet tā kā mums bija ļoti labas iestrādes, jau daudzus gadus praksēs studējošiem tas problēma nebija. Uzņēmēji pieņēma un darbojās šajā laikā, bet kas izrādījās izaicinošākais tomēr izaicinājums bija studējošajiem, jo auditorija telpa klase, kurā viņi ir kopā, tas ir viens no veicinošajiem faktoriem, lai mācītos. Pat tad, ja tu neklausies, ja tu domā par meiteni vai par sportu vai par motociklu, kurš ir vārpusē gaida, tu dzirdi, ko lektors lasa. Esot mājās pie monitora, kurš varbūt ir ieslēgts, izslēgts un tev ir apkārt vēl citi izaicinājumi, pirmkārt, mācības spēks neredz, vai tu esi sapratis, vai tu esi redzējis, vai tu kaut ko dzirdi, otrkārt, tev ir citi kā novirzenot no šiem mērķiem. Un patiešām ir piemēri arī mūsu augstskolā, ka noslēguma gada bakalaura studiju students nespēja saņemties, tāpēc, ka viņš ir pat labākais no tiem, kas ir grupā, viņš nespēja saspringt, un tāpēc, ka viņam ir daudz brīvību iekšā un neaizstāv noslēguma darbu. Tā pašā laikā vēl kas bija ziņa. Šajā gada uzņemšanā tieši bija interesanti, ka daudzi maģis studiju studenti jautāja, vai studijas būs klātienē vai attālināti. Un ja mēs stāstījām, ka nezinām īsti, kā būs, tāpēc, ka ir Covid krīze, kurā var gadīties attālināt studijas, viņi ļoti uzsvēra klātienes studiju nozīmi. Parasti tikai stāstu studējošiem, ko viņš iegūst augstskolā, es viņam stāstu, ka te būs trīs lietas, ko tu iegūsi. Pirmā lieta nešaubīgi diploms. Tātad, ja tu būs slavies sekmīgi beidzis, tad būs dokuments, kas apliecinās, kad esi augstskolu pabeidzis. Tālāk tev būs zināšanas, kuras tu būs iegūst sakrājis prasmes un zināšanas, kuras tu esi šajā laikā studējot iemācījies. Un trešā lieta – sociālē sakara kontakti. Ar cilvēkiem, kas tev apkārt, tu viņus pazīsti, tu zinās ar viņiem, kā darboties un satiekoties te pašā nozares laukā kaut kurā citā vietā, ministrijā vai kādā uzņēmumā,
tu viņu pazīsti, un būs šī iespēja darboties. Mums, piemēram, esmu Mehs, Mehs beidzis, un Mehi visapkārt, tikai parec, tā kā, tur, kur es sēžu atteiku Mehos, mēs jau zinām par to, ka mēs, ko mēs nezinu sagaidām. Tad cilvēks, kurš ir kaut ko pabeidzis. Šis iztrūkst, un maģistru līmenī, tas jūs par ļoti svarīgu daļu, sociālā pazīšanās, sociālā iepazīšanās un komunikācijas strādājot grupās, tā ir liela vērtība. Plus vēl tam parādās šī, kā jūs ar teicu, mācību spēkā nespēja strādāt, varbūt, ja kāds aizdomājās vai nesaprot, pievērst uzmanību auditorijā. Mēs lielāko daļu informācijas tomēr saņemam ar redzi, un mēs redzam, vismaz es, man tas ir svarīgi, ieraudzīt auditoriju, kad cilvēks sako līdz. Ja viņš nesako, es viņu var izaicināt, diskutēt, tas iztrūkst šajā tālinētā variantā. Katrā gadījumā tā bija mācība, šobrīd esam atsākuši mācības klātienē, tā kā tam būtu jānotiek parastā standarta variantā, ar iespēju, tur, kur ir iespējas un tur, kur ir sagatavoti materiāli, arī attālināts mācības. Bet katrā gadījumā cenšamies šīs trīs funkcijas, kuras es pieminēju, dot jauniešiem studiju laikā. Vētiskungs, jūsu viedoklis par attālinātu vai daļēji attālinātu varbūt apmācību modeli, vai tas nākotnē arī būtu nepieciešams, arī ja nebūtu šīs krīzes? Nu, te jau nav jautājums, vai būtu vai, būt vai nebūtu nepieciešams, tas vienkārši ir un būs, tur jau mums vienkārši tā ir realitāte un jautājums ir tikai varbūt par tām proporcijām un par to īpatsvaru, cik tad ir kaut kas klātienē un cik tad ir attālināt un Un gribētu teikt, ka šīs arī šīs COVID-19 pandēmijas laiks arī iezīmēja to, ka mēs nevaram ar vienām un tām pašām metodēm, nu, teiksim, risināt visa veidu uzdevumus, kādu mums nāk priekšā. Un te es gribētu, kā varbūt tāda neliela līdzība atsaukties uz mūsu ārlietu ministru un ārlietu ministrijas darbiniekiem, kur saka, ka tad, kad nu, kaut kas ir vienkārši jānolēm, tikmēr attālināt viss ir brīdi. Tenī brīdī, kad ir jāmēģina atrast kaut kāds kompromiss, attālināt katram sēžot pie savu datoru, diezgan problemātiski ir atrast to kompromisu. Un tas vienspār ļoti man uzrunāja šis teicens, jo tas sakrit ar maniem vērojumiem, piemēram, gan augstākā izglītības padomē, gan Rīgas Stradiņu universitātē. Nu, tad, kad ir principā viss tā kā vairāk vai mazāk skaidrs un ir jānobalsot. Protams, attālinātais ir brīnišķīga sistēma. Nav jābrauc, nav automašīnais, tur stāviet, jāmeklē un vēl viss kas ātri, viss tā, ekrānā viss sazinās, noprecizē detaļas un viss kārtība. Tanī brīdī, kad ir jāmēģina radīt kaut kas jauns, un es vairāk atgriežos tiešām pie bez Stradiņu universitātes, nu, piemēram, pētniecības projektā tagad saprast. Mums tur doktorantiem viss, nu, kā tagad to rezultātu interpretēt, nu, kā mums tagad vispār, nu, ko mēs no tā varētu izlobīt. Tas attālinātais ārkārtīgi uzliek lielu barjeru. Var jau būt, ka tā ir kaut kāda, nu, es, protams, par sevi domāju, ka ir kaut kāda barjera, nu, zinu, iepriekšējās pieredzes vai vēl kaut kas, bet, nu, doktoranti, viņi tā, ir pilnīgi cita jauna paudze, bet tā, ja nav tā saruna, nav tas vienas telpas, tas mikrokosmos izveidots, kurā tagad tiek tas kaut kas jaunais radīts, ir tā elektroniskā barjera tomēr ir diezgan būtiska. Un otrs ir jautājums, ka ja mēs darbojamies attālināt ar cilvēkiem, kurus mēs pazīstam, mēs zinām, tā ir tomēr jau diezgan jau, nu, produktīva lielos vilcienos darbošanās. Bet, piemēram, tagad Rīgas Stradiņu universitātē uzsākot jauno studiju gadu, mums viss turpinās attālināt. Tātad mums ir pilnīgi attālinātā režīmā, tāpat tās kā maija mēnesī. Un tagad, kad man ir lekcija, kur ir, es tikai zinu to, ka man ir 50 studenti, es varu, protams, uzzināt viņu vārdus, bet man pretī ir melns datora ekrāns, jo katrs sēž savā mājā, katrs arī ir ar izslēgtu kameru, un mēs nevaram piespiest nevienu ieslēgt kameru, lai viņš rādītu savu dzīvokli. Un es vienkārši runāju ar datoru ekrānu, es runāju ar sevi un attīstu tādas, tā kā, es domāju, kultūras akadēmijā tādas aktieru meistarības etīdes, kādā veidā tagad es iztēlojos priekšā 50 cilvēku auditoriju, kuras es pat nezinu, nekā viņi izskatās nekas. Un tā, protams, ir uzreiz diezgan liela problēma. Es varu notrāpīt, bet es varu pilnīgi garām, ja tā mēdz teikt, jo varbūt viņi ir pilnīgi citādāk, kā es esmu iedomājies. Tā kā ar vienvārdu sakot, nu, mums nav tāda universāla metoda, bet tas, kā attālinātās mācību metodas ieņems aizvien lielāku metodu, tas ir skaidrs, un tur ir jāļauti liela resursu šo metožu attīstībai.
Ministrs kundze, varbūt par vēl par pieredzi Covid laikā, ar kādiem izaicinājumiem nācās saskarties? Es varbūt vairs nerunāšu par izaicinājumiem, jo man tā šķiet, ka medijos ir gan daudz informācijas, kā mēs to risinājām un risinām joprojām, bet varbūt daži tāds repliks uz to, ko es vienkārši dzirdu. Ja? Tad pirmā lieta, nu, man prieks dzirdēt, ka attālinātais mācību process un tiešām Rīgas Stradaņu universitāte bija viens no tiem piemēriem, ko mēs arī vasarā skatījāmies ar ļoti labu un vērienīgu sistēmas izveidošanu, ar ļoti labu kvalitātu mācību rezultātos. Arī Latvijas Lauksaimniecības universitātēs viesojos un man patiešām uzreiz arī atklāja un parādīja, kā šis process notiek, kas nozīmē augstākajā izglītībā pārēja uz online tiešais lekcijām, nodarbībām, praktiskiem bija krietni vienkāršāk. Arī pati darbojos Zoomā un mani studenti neskapēc varēja ieslēgt kameras, mums tādas problēmas nebija. Es patiešām savā literatūras zinātnē metodoloģijā neizjūtu šo trūkumu, es varu strādāt arī attālināti, kuras redzu priekšrocību. Priekšrocību redzu nevis vienkārši mašīnas novietošanā, bet ja es docēju Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā, tad es to varu darīt no izglītības un zinātnes ministrijas kabineta, no savas mājas, tad man nav šī konkrētā vieta jāmaina. Jā, ir tādas nodarbības, jā, ir laboratorijas darbi, neviens nenoliec socializācija, noteikts praktiskās nodarbības, tām ir priekšrocība klātienē, un to viss ļoti labi apzinās, bet kur ir iegums? Iegums ir pirmkārt laika ekonomija, otrām kārtām arī resursu ekonomija, trešais, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, un to man īpaši gribētos uzsvērt. Tad, ja docētājs, un to varētu darīt skolotājs, bet ja docētājs visu laiku uztraucas par to, vai students ir sapratis, mēs iegūstam gala rezultātā darbinieku, kas atnāk arī pie manas ministrijā uz kabinetu, un mēs formulējam pārrunājam jautājumus, un man kāds ierēns vienkārši, ministri, es nespēju to atrisināt. Tad ministrs pat nezinu, kā to sākt risināt. Tu skaties un drusku brīnies, jo īstenībā pašvadīta mācīšanās vai savu prioritāšu izsvēršana ir katra indivīda pamat uzdāms. Mēs nespēsim aiziet līdz reformai, ja ministrijai būs jāizsver šie te, jāsaka, savi atbildības līmeņi ne tikai studējošiem, bet arī katrai augstskolē. Tad tā ir viena lieta. Un vēl viena lieta, tomēr atvērtā zinātne, atvērtie dati, studiju eksports, zināšana pārnese, kopīgu ideju radīšana arī tād, kad tu nepazīsti šo cilvēku šai brīdī, un ja tu esi daļai attālinātajā un daļajā klātienē, tā pavēr tādas iespējas, kas uzreiz maina mērogus. Mēs izējam uzreiz no tādas ļoti vietējas savu ideju pārnāšanas, mēs izējam uzreiz uz pasaules līmeni, un īstenībā tā ir iespēja ne tikai Latvijai, bet pasaulē kopumā. Mums ir kur tiekties, mums ir jau ļoti labi piemēri, un es domāju, ka šis laiks arī parādīs. Ja mēs vēl epidemioloģiski nostāvēsim tādā situācijā, kādā mēs esam, mēs patiešām varēsim ar ļoti daudzām lietām, ne tikai Covid aplikācijām un jāsaka tava klase un citiem variantiem, bet mēs ļoti daudz inovācijas piedāvāsim pasaulē. Es tam tiešām ticu. Es mācījos kritiskā pakaļ augstskolā, un tad mums bija kādreiz padomu laikos profesori, kur iznāca auditorijas priekšā, pagrieza muguru pret auditoriju, pret 125 un 150 studējošajiem mehiem, un savu lekciju lasīja zīmētus rakstos tāfeles, savas formulas, stāstot to visu, stāstot pats sev, iespējams, vai varbūt auditorija ar tādu domu, ka obligāti, ja viņai jāmācās, mēs tik to divas spēju pierakstīt, kas tur notika uz tāfeles, un beigās pēc tam to pašu atrasīja. Tātad mācības spēkam tajā laikā nebija svarīgi, vai tu sakoji līdz, vai tu nesakoji līdz, bet kopsumā tātad tā bija, nu, nezinu, tas, tur nebija vajadzīgs nekas. Tātad šajā gadījumā, ja mēs sēdzējam uz šādu skatījumu, ka mācības spēks tikai runā un nedeva atpakaļ sēti no tā, kurš saprot vai nesaprot, tas ir diezgan smaga situācija. Es ļoti ceru, ka mēs būsim spējuši šajā, tāpēc īsākā garākā periodā, jauno paaudzi iemācīt mācīties. Jā. Un skolā jau. Tā problēma šobrīd, ar ko mēs saskaramies augstskolā. Mēs jau saskaramies ar rezultātu. Daudzu gadu rezultātu, kāds skolai bijis. Pirmkārt, būsim godīgi, mūsu nozarēs, kas ir šīs te inženieru nozarēs, kurās ir vajadzīga matemātika, fizika, ķīmija un šīs zinātnes, kas ir jāsaprot,
mēs saņemam to, ko saņemam. Un tad, ja tu redzi, ka viņš nesaprot pamatu tam, ko tu stāsti, tad viņam apakšā fizika, ķīmija, matemātika, tad ko darīt? Tad ir jāstāsta, jāiet apakaļ vienu soli augstskolā, piedodiet, un jāstāsta to pamatu, uz kādas bāzējās. Lai nesanāk tā, ka mums ir flat earth pasaule, kurā visi saprot, ka plakanā zeme ir vienkāršāk saprotama. Līdz ar to šī te atpakaļ saite, mēs esam spiesti darboties. Spiesti darboties, saņemt šo informāciju no studējošā, ieraudzīt viņa acīs gaišumu, ne tikai tādu aizaino skatienu, ka viņš domā par kaut ko citu. Līdz ar to es ļoti ceru, ka šī izmaiņas izglītības sistēmā dos iespēju jauniešiem apgūt mācīšanās prasmi. Un atkārtošu vēlreiz, tas, ko es teicu, izlaidumos es parasti jauniešiem saku, ka saņemu diplomu, bet arī es ceru, ka mēs jums iemācījām prasmi mācīties. Mācīties tajā laikā, kamēr esat augstskolā, tajā laikā, kamēr jūs esat auditorijā, jūs esat pavadīt laiku šajā vietā. Un tā diskusija, par kuru es pieminēju, diskusija, es kā lektors, man ir inženieru priekšmeti, man ir vadības priekšmeti, kurus lasu dažādos virzienos, es izaicinu. Izaicinu iekšā diskusijās monitora, caur monitoru tas ir ļoti grūtāk, daudz grūtāk, tāpēc, ka pazūd emocionālais variants, kad tu spēji uzrunāt grupā, iešūpojot, darbojoties un pārnesot zināšanas no viena cilvēka uz vairākiem. Tā kā ir priekšrocības, ir trūkumi, ir tiešām attālums, ir pazūd daudz lietas, kuras ir labas, bet jaņem vērā cilvēciskais faktors, kurš ir ļoti svarīgs, un vēl atkārtošu, ja māka mācīties, viss ir kārtībā. Ja nemāk, mēs mācam. Jā, bet sapratni jau neveidojas droši vien necaur runāšanu, necaur to, vai pasniedzējs ir nofiksējis, vai pieci auditorijā saprot. Pamatā sapratni veidojas, ka tu izlaid caur sevi vielu, un ja tev ir iespēja eksperimentēt. Nu, tā kā studenti arī saka, ja es biju folkloras ekspedīcijā, es mācēšu uzrunāt svešu cilvēku, strukturēt savu interviju, atšifrēčot materiālu, izmantot savā zinātniskajā darbā. Ja es noklausīšos folkloras kursu, īstenībā varbūt manī pat vērtību sistēma neveidosies. Ja? Tad stāsts ir par šo, ka principā šī sapratnes veidošana nemainās, jā, pasniedzējs tur ieguldās, bet tas, ka augstskola vairs nav vienīgā zināšanas sniegšanas vieta ja, mūsdienās. Un līdz ar to jautājums ir par to arī interaktīvo, arī atraktīvo, arī atvērtā zinātnes šo kodu. Ja? Cik lielā mērā tas ienāk? Un simulācijas un digitālie rīki, kas ļoti daudz, kur arī jau šobrīd ir tiek intensīvi izmanto, tā ir pievienotā vērtība kolosālam docētājam ar pētnieka pieredzi, kas savas inovācijas, savu atklāsmi kopā ar studentu var attīstīt tālāk diskusijā. Es noteikti piekrītu, jā. Es varu bijis tikai vienā lietā, ka tu, kad, ja tu esi zinātnieks, ja tu esi zināšanas, tad tikai tad tu vari, ja tu pats saproti to visu, tu spēji pasniegt. Un labi pasniegt tikai var tad, ja patiešām esi dziļi iekšā tajā visā. Protams. Un tā komunikācija plus vēl tam veidojās prasmes komunicēt ar studējošo. Tā ir ļoti liela vērtība. Pēc brīža parunāsim arī par augstāko izglītību no reģiona skatu punkta, bet tagad noskatīsimies nelielu video. Vairākās pašvaldībās ārpus Rīgas augstākās izglītības pieejamība reģionos ir svarīga, lai nezaudētu cilvēku resursus. Un to pieprasa ne tikai iestādes un pašvaldību politikas veidotāji, bet arī paši studenti. Pēdējos divus, trīs gadus interese arvien pieaug, jo pašvaldību vadības ļoti novērtē to, ka iedzīvotāji paliek dzīvot pat uz vietas un ka viņiem ir iespēja arī studēt. Latvija būs tik spēcīga būs tās reģioni. Un līdz to tātad stiprināt izglītības un jo īpaši augstākās izglītības pieejamību neattīstot reģionālas augstskolas, manuprāt, būtu ļoti tūredzīgi. Otrs aspekts ir arī augstskolas, tāda ciešāka sasaista ar darba tirgu, ar darba devējiem, lai studenti primāri, ja viņi dodās strādāt, lai viņi strādātu savā nozarē, nevis nu, kur pagadās. Par tikko redzēto video kādi komentāri? Jā, nu, pirmais komentārs ir vienosimies par vienu elementāru lietu, par terminoloģiju. Latvijā nav reģionālo augstskolu, reģionālo universitāšu. Ir augstskolas universitātes, kas darbojas reģionos atbilstošos. Un ja mēs tā ar Vēdeskundu iepriekš pārunājam, ka arī Rīga ir reģions, tad Rīga arī ir reģionālās augstskolas tādā gadījumā, ja jau mēs beigās ejam pie šāda skatījuma. Tātad, kolēģi, tas svarīgā lieta, lai sabiedrība saprast, ka universitāte ir universitāte ar savām prasībām, noteikumiem, līmeņiem un zināšanu un komplektu un studiju programmu kompleksu, ko piedāvā dotajā vietā.
Un tas, ka viņa Daugavpilī, Liepājā, Ventspilī vai Valmierā, tas ir tikai ģeogrāfiskais novietojums, nekas vairāk. Un tas ir tā galvenā lieta, kāpēc tas ir vajadzīgs reģionos nešaubīgi. Un šeit mēs varam nonākt pie tās standarta jautājuma, kāpēc veidojam konsorciju. Un jau viss paziņoja, ka mēs tam apvienojušies. LLU, Liepājas universitāte un Daugavpils, nē, kolēģi, neesam apvienojies nekur. Mēs vienkārši veidojam sadarbības modeli, kas ciešāks nekā vienkārši zinātnieku līmeņa sadarbība vai vienkārši mācību spēku sadarbība. Un mēs vēlamies, tas tā iniciatīva sākās ar to, to, ko pareizi pieminējāt sižetā, ka ir augstskolas, kurās izveido filiāles vai izveidoja filiāles, kurās jaunieši pamācās vienu gadu un pēc tam dodas projām uz Rīgu, uz centru, kurā arī paliek pēc tam dzīvot un strādāt. Un tas nav Jelgavas piemērs, LLU tā nedara. LLU ir jau bāzēta uz to, ka mēs piedāvājam studiju procesus, studiju programmas priekš visas Latvijas, priekš bioekonomikas nozares kā tādas. Un jaunieši, kas atnāk pie mums, arī aizbrauc atpakaļ uz savām dzīves vietām, turpināt strādāt savā nozarē. Konsorcija ideja radās tad, kad pašvaldības ieraudzīja šo problēmu, ka kādreiz aizplūst uz Rīgu. Rīga ir ļoti pievalkošs centrs, kurā viss notiek nešaubīgi daudz intensīvāk nekā citur. Un jaunietam ir vēlme būt Virpulī iekšā. Un tad šī ideja radās, ka mēs varam veidot sadarbību starp universitātēm, piedāvājot studiju programmas, kuras tika realizētas konkrētā vietā starp augstskolām universitātēm vienojoties, un zinātniskā un pārējā šī te efektivitāte tika uzlabojās, ja mēs izmantojam kopējo kopresursus. Gan IT resursi, gan laboratorija iekārta, zinātniskie projekti. Mēs iegūstam daudz vairāk, ja mēs paceļam augšā institucionālā līmenī. Šī brīža situācija ir tā, ka mēs esam izveidojuši mūsu memorands par to, ka mēs vienosimies, paldies ministrijām IZM un Zemkopības ministrijai un pašvaldībām, kuras piedalījās šī procesa iniciēšanā un aktivizēšanā. Šobrīd ir izveidots pamat modelis, kā konsorcijas varētu izskatīties, kādi būtu kopdarības mērķi. Tā pašā laikā šobrīd trūkst nedaudz juridiskā bāze, lai mēs varētu būt iekšā juridiski saprast, ko nozīmē konsorcijas kā tāds. Tā ka universitātes paliek un paliks tik cik ilgi, cik mēs redzēsim kopējo vērtību un vajadzību, bet konsorcijas būs sadarbības modelis, kurā mēs dzīvojam. Vētis kungs, vēl nedaudz atskatoties uz video, teikto par to, ka aizvien vairāk tiek pieprasīta ātra un efektīva augstākā izglītība. Vai tas vispār ir savienojams? Tas, kā efektīvā un ātrā, tas, protams, es domāju, nav raksturīgi tikai šim laikam. Tas vispār ir raksturīgi, ka ja kaut ko, cilvēks kaut ko uzsāk, nu es nedomāju par viduslaikiem, bet es domāju tā par tādiem jau 20. Gadsimta beigām un 21. Gadsimta sākumu. Tad, protams, tā prasība ir tāda diezgan loģiski, jo tas izriet arī no nepieciešamības ātri iekļauties darba tirgu vai arī iegūt no augstākās izglītības to, lai paliktu darba tirgu vai arī, lai atrastu jaunas iespējas, nu, būt nodarbinātam vai nu, pats veido savu biznesu vai karjeru vai tu kļūst par darba ņēmēju, bet tad augstākā izglītība tādā ļoti daudzu studentu izpratnē un tas jau nav tikai Latvijā, tas ir varbūt rietumu pasaulē vispār raksturīgi, ka no augstākās izglītības sagaida ļoti konkrētas zināšanas prasmes, nu, mēs varam teikt kompetences, kas ir vajadzīga noteiktā saistībā ar nodarbinātību. Tātad saglabāt, attīstīt vai gūt pamatu, lai varētu ieiet darbu tirgu. Un šeit tas ātri un efektīvi izpauž tas, ka šis nodarbinātības sektors ļoti strauji mainās. Un līdz ar to ir ļoti sarežģīti, nu, piemēram, no studējošo viedokļa paredzēt, ka tagad iestāsies studijās, kurās būs 4 gadi bakalaurs, tad 2 gadi maģistrs, nu, teiksim, 6 gadi studijās, Nu, tad viss būs pamatīgi apgūts, un tagad vēl nodarbinātība būs tāda paša tirgus, kā tanī pirms 6 gadiem. Nu, tā, protams, nebūs. Un tāpēc ir tā prasība pēc ātru un efektīvu. Bet tas viss ir ļoti labi saprotams, bet man atkal druski atgriežas atpakaļ, ka pēc augstskolas, nu, es negribētu teikt, ka augstskolas tam nenāk pretī. Augstskolas ļoti daudz dara, lai tas būtu, un tas ir arī viens no skaidrojumiem, kāpēc mums ir ļoti daudz studiju programmu, tāpēc, ka darba tirgū ir ļoti daudz dažādu vajadzību. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī veidojas ļoti daudz dažādu studiju programmu un apakšprogrammu un dažādu novirzienu studiju programmu. Bet problēma ir tā, ka uznāk kaut kāda dišķibela krīze un tad
tas iecerētais studenti vai absolventi, iecerētais sektors darba tirgu vai vieta pēkšņi pazūd. Un tad pēkšņi izrādās, ka tās bāzes zināšanas ir ļoti svarīgas, kas ir augstskolā iegūtas, lai pietiekoši ātri pārorientētos uz jaunu kaut kādu sektoru. Un tad augstskola pieliek klāt atkal mūža izglītības ieturos vai, protams, kādu citu institūciju vajadzīgo papildus, bet tā bāze paliek. Un līdz ar to šī saruna un šis dialogs starp studējošo un augstskolu vai starp studējošo un docētājiem, starp to, cik ir tas, kas ir vajadzīgs tieši šinī brīdī un varbūt pēc gada absolvējot, un kas ir tas, kas dod to pamatu, kas ļaus būt nodarbinātam un būt pietiekoši elastīgam, jebkurā nodarbinātības vidē 40-50 gadu garumā, no tas ir, tā šī saruna nekad neizpaliks, tā vienmēr tā bija, ir un būs, un tas ir arī viens no augstskolas no ļoti svarīgiem uzdevumiem, nepazaudēt to pamatu, bet, protams, visu laiku jāorientēs, lai ir arī tā pielietojumā jēga izglītībai. Par to, ko jūs viesākāt runāt par augstskolu atbilstību darba tirgumu, Šuplinskas kundze vēlējos vaicāt jums augstskolu, tātad šī absolventu izglītības atbilstība darba tirgumu un iespējas iegūtajā profesijā atrast darbu. Kāda šobrīd ir situācija? Jā, es droši vien atgriezīšos pie tā, ka tomēr ir kardināli mainījies domāšanas veids un pasaules attīstības tendences. Ja vēl 20 gadus atpakaļ cilvēks pabeidzot kādu, vienalga kādu profesiju, varētu teikt, tagad es esmu izmācījies, un droši vien, ka visi skatījās ir tādām mēmām šausmām uz mediķiem, jo viņu ilgums mācībās bija visilgākais, tad šobrīd nav tādas profesijas, kur mēs varētu pateikt, ka tu pabeidzot vienu programmu, varēsi būt nodarbināts darba tirgu. Nu, tas ir nepieņemami vienkārši, kas nozīmē, ka tieši akcents uz pieaugušo izglītību, uz mūža izglītību mūža garumā. Tas nozīmē, ka ja cilvēks ir atvērts mācību procesam un pilnīgi piekrīt, ka mācības neapšaubām ir patiešām cilvēka izaugsmes un arī darba, ražīguma, efektivitātes rādītājs, tad sabiedrība mainās un tad arī nodarbinātības tirgus nav šauri segmentēts un nav arī tā, jāsaka, nolēmtība. Es esmu pabeidzis šo vienu profesiju un ko tad tagad es darīšu. Ja? Latvijā ir cita tendence, tā rāda, ka ļoti daudzās profesijās pabeidzot studijas, studenti neizvēlas. Es nezinu, mediķi, pedagogi, mums ir ļoti daudz studējošo, bet vakants kā ir, tā ir. Mēs iztērējam valsts līdzekļus, bet šie cilvēki izvēlas vai nu pārkvalificēties vai aiziet citur. Un tas ir jautājums par sistēmu, kāds ir valstī kopumā, gan ar atalgojumu, gan ar izaugsmas iespējām, kāds vēlāk šais profesijās ir. Bet varbūt pabeidzot arī tēmu par šo te, jāsaka, konsorciju, kas ir iesākts un kur patiešām divu ministriju, trīju pašvaldību atbalsts ir, ko man gribētos, kas jau notiek šobrīd vēl gaidot šo juridisko ietveru, ko patiešām meklē ļoti dažādās institūcijās un līdz 21. Gada janvārim mēs ļoti ceram, ka mēs arī piedāvāsim šo savu redzējumu. Ja? Man gribētos, ka jau šobrīd, un ne tikai šīs augstākās izglītības iestādes, kas jau ir konsorcijā, bet arī pārējās, kas par tādiem varbūt domā, skatītos pirmkārt programmu virzienā. Un tas ir tā ir ne tikai pieejamība, bet arī izcilība. Proti, mums ir sanākušas kopā trīs universitātes, un, piemēram, Daugavpils universitātes pievienotā vērtība ir dabas zinātnes, kas nozīmē, ja līdzīgi satura programmas ir šais divās, es uzreiz aicinātu pārskatīt docētāju skaitu, nedublēt viens un tos pašus priekšmetus, bet izvēlēties spēcīgāko, jo šī pieejamība, viņa paplašinās pasaules līmenī atkal, ja lielās vidusskolas šobrīd daudzas nodarbības organizē klātienē un attālināt, kas traucē to darīt arī universitātei, kurai principā šī sistēma ir radīta. Tādā veidā mēs pārkāpjam robežu, tādā veidā mēs vairs nerunājam par kur nu vēl reģionālajām universitātēm, bet mēs runājam par to, ka katra universitāte atrodot savu specializāciju var kļūt par Eiropas un pasaules centru, ne tikai par Latvijas. Tāpēc pirmais, ko es aicinu darīt, šādā veidā meklēt šo iekšējo resursu, kvalitatīvāko, ilgtspējīgāko un noteikti arī izcilāko zinātnē. Un to var darīt, negaidot nevienu citu reformu, pat ne augstskolas likuma grozījums. Mēs arī negaidām, mēs ļoti aktīvi darbojamies šajā virzienā, un patiešām programma savskatīšanā notikusi ir. Mēs salīdzinām to, kas ir līdzīgs, un skatāmies, kam būtu kurai vieta interese. Un es ļoti ceru, ka LLU būs tiesīgs arī pedagoģiju turpināt, jo tā vajadzība ir, un mēs redzam, ka
pārnesam šī zināšanas vienā otrā virzienā. Tā kā katrā ziņā tas tieši šobrīd notiek, un mēs patiešām arī resursu ekonomējot un izcilniekus veidojot gan zinātnē, gan mācību spēkus kā tādus, tieši to strādājam. Ir skaidri redzams, ka šī ir diskusija, kurai vieglāk ir likt daudz punkti nekā punktu, un turpinām savu prasīt, es diemžēl šoreiz mums diskusija atvēlētais laiks ir strauji vien izticējis, tāpēc teikšu lielu paldies, ka atradāt laiku un ieradāties visiem diskusijas dalībniekiem, un šodien pie mums studijā bija augstākās izglītības padomes priekšsēdētājs Jānis Vētra. Paldies jums. Paldies liels arī izglītības un zinātnes ministrei Ilgai Šuplinskai. Paldies, teikšu arī Latvijas Lauksaimniecības universitātes studiju prorektoram Aigaram Laizānam. Paldies. Skatītājiem atgādināšu, ka šis ir raidījums Un konkrēti tiekamies jau atkal pēc nedēļas.